Labvakar! Ir pienācis īstais brīdis iepazīstināt jūs ar konkursa Naivismas modē finālu. Mēs no sirds gribam teikt lielu paldies visiem tiem 100 dalībniekiem, kuri uzdrīkstējās un atsūtīja savus pieteikumus konkursam. Iesūtītie darbi bija visdažādākie, taču konkursa finālam tika izvirzīti 12 dalībnieki, kurš saņēma 300 latu. To tūliņ uzzināsim. Dziedot latviešu dziesmas dāmu klubiņa Rudzupuķis izpildījumā, mēs atklājām konkursa Naivismas modē finālu. Viesi ir klāt, un liekas arī žūrija, ir pilnā sastāvā. Žūrijā modes mākslinieki, fotogrāfi, stilisti un TV personības, kuras bija kaujas gatavībā 12 finālistu vērtēšanai. Kad tērpi tika atrādīti, gaidot bargā žūrijas spriedumu, konkursantu uztraukumu kliedēja kānu kurš prata. Daži pienu malkoja, citi piesēja dūšu uzēdot pankūciņu, vēl kāds atgaiņājās no liekas uzmanības, bet daži pieturējās pie vīna glāzes. Tikmēr žūrija lauza šķēpus par uzvarētājiem. Veicināšanas balvu labākais modes koncepts saņēma Laura Liberta un viņas muzikālais mētelīts ar austiņām un īpašu puķi, kurā var iepilināt iemīļoto aromātu. Man dikti patika melnais mētelītis ar smaržīgo puķi un vietu mūzikas atskaņošanas aparatūrai. Man patīk tas muzikālais mētelītis, tāpēc, ka tur bija tā netradicionālā doma iekšā. Tas bija tas, kas citiem pietrūka. Trešā vietā žūrija izvirzīja Anita Sedliņas tērpa pelēkais mētelītis. Rūpīgais izstrādājums ir ļoti kvalitatīvi pašūts, tāpēc neizbrīna fakts. Baibas Sipniece paņēma man telefonu numuru. Patiesu skatītāju interesi un otro vietu godam nopelnīja Silvija Rudzika ar darinājumu žirafe. Šo tērpu Silvija bija darinājusi mazākajai māsiņai. Pēc konkursa jaunā dāma nolēmusi papildināt zināšanas modes jomā. Es priecājos par to, ka es esmu tikusi starp tiem 12 labākajiem. Man jau tas likās tāds milzīgs sasniegums, ņemot vērā, ka tas ir pirmais tērps un vispār šūts. Nemāku, teiksim, atklāt. Labi šūt pieprota Jēkabpilieta Linda Katkeviča, kura no draugu džemperiem darinājusi jaunu tērpu. Viņa tad arī saņēma daudzu skatītāju atzinību, godpilno pirmo vietu un 300 latu pūrā. Jēstrā uzvarētāji kleitu sameistarojas no 15 džemperiem un tagad ir slavas zenītā. Atbildu uz intervijām, fotografējos, skola man neliek mierā, popularitāte lēnām ceļās. Es gribētu izveidot žakešu kolekciju. Man jau plāns ir katra žakete atbildīs horoskopu zīmei, un katrs modelis būs sava horoskopu zīmes pārstāvis. Kādas lūk oriģināls idejas piemīt ļaudīm, kuri uzdrīkstējās piedalīties konkursā? Mums par viņiem ļoti liels prieks. Novēlam nezaudēt enerģiju un radošo dzirksti arī turpmāk. Apsveicam Lindu no Jēkabpils par drosmi un oriģinālo ideju. Neparasts domgājiens piemīt arī Artūram Kokam, kurš konkursants un viesus pārsteidz ar erotisko biksīšu kolekciju. Kailas sievietes atstājušas savus ķermeņa nospiedumus uz audumu un no tā tapušas vīriešu apakšbiksītes. Apakšbiksēs var spēlēt trompeti, apakšbiksēs var publiski ķircināt dāmas, tikai tad apakšbiksēm jābūt īpašām. Jaunais un ambiciozais puisis vārdā Artūrs Koks konkursa Naivismas modē noslēguma pasākumā viesus iepazīstināja ar unikālu produktu vīriešu biksītēm. Intriģējoši, tāpēc mēs devāmies izlūkos. Labvakar! Artūr, izrādās, tu esi baigi populārs. Visi apkārtnes kaimiņi zina, kur tu dzīvo. Pārsteidzām, ja? Noteikti, jā. Tieši šeit Artūra Koka istabā tapis unikāls audums, no kura izgatavotas apakšbikses. Pirms iepazīstināt ar savu darinājumu, Artūrs ir tieši. Atritinājis gaumīgi iesaiņotās ekskluzīvās apakšbikses, Artūrs atklāja kādu vēsturisku faktu. Es izmantošu vārdu olas. Tātad, pēc Otrā pasaules kara šī piegriezuma apakšbikses bija viens no populārākām. Pēc tam attiecīgi sāka skanēt tautā stereotips, ka šāda veida piegriezums karsē vīrieša olas. Kā rezultātā viņas varbūt nav tik veselīgas, vai nav tik labas, vai vēl kaut kādā veidā. Īstenībā tas reāli viss ir atrodams internetā par šo stāstu. Un tad atkal es atradu rakstu, kurš apliecināja to, ka mūsdienās ir pierādījis tas, ka absolūti nav nekādas saistības ar olu karšanu un apakšbikšu formu vai piegriezumu. Kā rezultātā es redzēju iespēju otrais uzrunāt visus tos pašus cilvēkus, kur kādreiz ir nesājuši šādas apakšbikses, tikai ar kaut ko ar ļoti augstu pievienoto vērtību vai stāstu. Un stāsts tiešām uzrunā sevišķi vīriešus. Burvīga meitene ar savu ķermeni apgleznoja šo audumu, izmantojot tekstilu krāsu. Pēc tam šis audums tiek nožāvēts, un pēc tam viņš tiek izgludināts, un pēc tam viņš tiek izgriezts un iešūts attiecīgi šajās apakšbiksēs. Tad sanāk, ka katra apakšbikse ir tikai vienā eksemplārā. Modes iesācēja Artūra darinājumu sanākušajos ļaudīs raisa izbrīnu. Toties viņa radītā performance bija ekstravagants papildinājums ražas svētku ballītei.
Pasākumā konkursantu žūriju un viesus priecēja jaunie muzikālie talanti, katrs savā stilā un noskaņās. Mēs viesus cienājām ar Latvijas lauku labumiem, rudens sautējumu, gardiem ievārījumiem, maizīti no Liepkalniem un lauku pienu. Par to, lai nekā netrūktu, gādāja baltās pienvedējas. Čaklais pavāriņš Lauris viesu acu priekšā cepa gardas pankūkus un žūrijas pārstāvjus aicināja palīgos cept ābolmaizi. Mūs pašas pārsteidz Jolanta no Sēlīs, kuras sarūpēja ozolzītu kafiju pēc sentēvu receptēm. Vispārējā brīnu un aplausus izpelnījās konditoras Lienas un Mākslas akadēmijas studentu kopdarbs šokolādes kleitas. Savukārt Stilabestabu 5 gadu jubilejai par godu skandalozais mākslinieks, ērma riteņu veidotājs Kristiāns Brekte un frīkbaiku kurētāja Rudā Alma mums pasniedza stilizētus kūku ratus. Tajos atradām kūkotavas darinātos šokolādes auskarus, ko karināt ausīs, kā arī kūciņas dāmu korsešu un svārku formās, īsts saudumu pretu portē. Bet konkursu noslēgumā par labi padarītu darbu saņēmām arī muzikālus pārsteigumus, ļaujoties mūzikas ritmiem no sirds lustējās gan konkursanti, gan viesi. Pienbaltā ražas svētku noskaņa iedvesmoja mūsu jaunam darba cēlienam. Cerams, tā iedvesmos arī jūs. Tiekamies pēc nedēļas. Atā!